Šeit tribalti krakli ir jaunam cilvēkam, kas iziet var caur dzīvi bez lielām pārdomām. Un tikai reiz pa reizi kāds atgādina viņam, kad dziesma nav par krakliem, bet ir par sirds apziņām. Tas pirmais priekšniecībai, kad jāiet radīties, un tad nu paša gribai vēl paliek apavie. Tikai reiz pārreize, kāds atgrādina viņam, kāds iesmā nav par krekliem, bet ir par sirds apziņām. Krakls rītā pusē, bet mauns jau uzdienā. Bet trešais baltais krakls tiek uzvilkts vakarā. Un tikai reiz pareizi, kāds atgādina viņam, kad dziesma nav par krakli, bet ir par sirds apziņā. Skatūs, bet tad, kad vakars pienāks, tie visi melni būs. Vai būs vēl kāda jēga, tad atgādināt viņam, kas iesmā nav par krekliem, bet ir par sirds apziņā. Paldies!